Nu, es biju tāds psihopāts, tā kā, ka, ja kauties, tad es tur ārdījos un situ vienkārši. Ja tev sakaitina, nu, tad viss. Jā. Man piesprieda, bija, man tiesāja par pantu par smagiem dzīvībai, miesas bojājumiem grupveidā. Un tā bija pirmā reize, kad es pamēģināju metanfetamīnu iešņaut. Stāvēju tur un atceros, viņi trietā ieskrēja iekšā tajā nakts veikalā, nometa mani uz zemes aiz kājām pa tām drepītēm. Tā jau ir, kad, ja cilvēks pats ir ievainots, viņš ievaino citus. Iepotēsim plecā, jo tā būs efektīvāk daudz. Tad es nolēmu, ka es gribu izdarīt pašnāvību. Jāni, kāpēc tieši Jēzus? Kāpēc bija vajadzīga ticība, tieši ticība Dievam? Cilvēks saka, jāticis sev un jāatrod spēku sevī. Jo es zinu, ka tu esi daudz kam gājis cauri, esmu pamēģinājis pa lielam visu, ko šodien jauni cilvēki saka, nu takš vajag pamēģināt. Un tas varbūt nesīs tādu apmierinājumu, gandarījumu un varbūt ar to var dzīvot. Kāpēc tieši bija jāatnāk pie Jēzus? Un... Nebija, ka bija sākumā uzreiz Jēzus. Man liekas, lai to visu saprast, jāsāk no tās bērnības. Mēs dzīvojam laukos, Gārsenē, diezgan trūcīgi. Nu, kā īstenībā ļoti daudz lauku nostūros lielākā daļa, tā kā principā dzīvo. Nu, tā. Mājās bija diezgan bieži tie trači, tieši dzērumā. Tētis superīgs, kad viņš skairā, kad viņš nedzer. Bet, kad ir tas alkohols, iedzeršanās parādās visāda bļaušana. Un arī tā, ka bieži kaut kā sanāca tā, ka tieši pirms ēšanas. Un tad bija tā, ka es raudot ēdu, un man sāka ļoti vedras sāpēt vienmēr pēc ēdienu reizēm. Un tad man konstatēja, vedot uz tām kobrām, ka ir aizkuņģa dziedzera iekaisums. Un man vajag braukt mācīties internāts sanatorijā, tā kā uz 2 gadiem. Tad man bija 7 gadi tikai. Tad uz suntažiem aizveda mani un suntažos tā kā projām uzreiz no mammas, no tēta, no visiem tajā vidē iekšā sanatorijā internāta skolā. Es vienmēr šņukstēju pie sevis, raudāju tā kā klusītēm, jo gribēju pie mammas uz mājām, jo uzreiz uz 2 nedēļām projām uz nedēļu kāku reizi. Tajā sanatorijā, diemžēl, sākās pirmais tāds lielais grēks. 7-gadīgs vienaudzis no manas klases tā kā tie diendusā, kad mēs pat apkārt vēl vairāki tur guļ tajā istabiņā, 8 kaut kādi puikas mēs tur bijām tajā istabiņā. Un kad pielīda pie manas gultas tā kā guļot, un viņš man piedāvāja 20 latus, ka viņš man pieskarsies. Īstiem vārdiem teikt, tā būtu seksuāla izmantošana, par naudu piedāvāt. 7-gadīgs bērns, klases biedrs, nu, tā kā liekas, kā tā notiek, jā, tā notiek. Nezinu, vai tā bija mantkārība, vai tā bija tā kā vientulība, vai tas, es nezinu, kāpēc es tā kā uzreiz piekritu. Viņš tur pieskārās, kaut ko tur padarījās un tā, un uzreiz vienāca tā kā uzreiz tas kauns, tāda vainas apziņa, ko es izdarīju, kāpēc es kaut ko tādu atļāvu. Un pēc tam es viņam arī tā kā uzreiz prasīju vai to naudu, vai viņš man teica, nākošajā dienā iedos, un tad es viņam nākošajā dienā prasīju, dod man to naudu, viņš tā kā, neko es to nedošu, un viss, un tad tā kā, ko es iešu pie skolotājiem, teiku kaut ko, ka tādu neko nevarēju nevienam teikt, neko neteicu, un tā es to turēju un slēpu tā kā pie sevis. Pēc tam diezgan ātri man... šīs arī smēķēšana, tur patās arī tajā pirmajā klasītē gāja puikas pāri sporta laukumam pīpēt, un kaut kā es pie viņiem pievilkos ļoti ātri klāt. Man parādījās meitene, tā jau bija otrā klasīte, kas otrajā klasē mācījos, un tā meitene bija vecāka, un mums jau pirmā bučošanās jau bija jau tādā vecumā. Un nepabeidzu visus tos 2 gadus, kaut kādu pusotru gadu es nomācījos, un tad tā kā pateicu, ka viss vairs tur nepalikšu, jo tur bija tā arī, ka tur cits tur krievu puika lielāks mani apcēla bieži, tur bija jau tad jau jākaujās, tad nolēma atgriezties uz mājām. Kad man palika 14 gadi, tad viņi izšķīrās, un viss tā kā mamma pārcēlās ar mums 3 dēliem uz Jēkabpili, šeit Jēkabpilī dzīvot no Gārsenes. Tad es atceros arī labi, ka mums tā kā pateica, ka mums ir jauns skolēns, tā kā klases priekšā nostāda, un saka, jauns skolēns Jānis no Gārsenes, un visi sāk smieties. Tā kā no psihiatriskās tās vietas, jā? Jā, es to nezināju, tā kā, ka šo visi rēdz par manīm, izsmeja, tā kā, kas te notiek, un tā, un tad pēc tam man pateica kāds cits puika, jā, ka tā kā tu no psihiatras esi, es jau biju tāds arī, varētu teikt, traumēts. Un man liekas, ka Jāni, gadījumu vai tas nav, ka... Tā kā atstumtība, jo tu biji projām, ka tev vajadzēja tēvu, mātes, mīlesti. Mēs, protams, nepārmetam ne mātē, ne tēvu, un tā bija situācija, bet tas bija tu tajā situācijā. Un tāpēc, parasti, kad sieviete neatrona tēva klēpi,
tad viņi atrunā pēc tam daudzu vīriešu klēpjus. Un tieši šajā sfērā tu tā kā meklē to emocionālo to piepildījumu. Un tā, laikam, arī tālāk kaut kas sāk veidoties tavā dzīvē. Jā, jā. Es nu jāstāstot tālāk tos notikumus trešajā vidusskolā ienākot, tā kā atkal kaut kā savu to kompāniju es atradu ne jau tajos pareizākajos, nu tādos, kas bija tur teicamnieki un tādi mācījās labi un visu kaut ko. Bet es arī mācījos arī labi, es gribēju, es varēju ļoti, ļoti labi mācīties. Bet kaut kā es jutos labāk pie tiem, kuri kāvās un bija arī reāli jākaujās. Man uzreiz tā kā pateica, cits tur no klases puika, tev pēc stundām jākaujās ar šito ir, tev jākaujās ar to. Un arī manam vidējam brālim bija tā patās, tā kā, un viņš jau bija 9. Klasē, es biju 7. 6. vai 7. Klasē. Viņš jau bija 9. Un 9. tur baigi traki bija, un viņš tā kā, cik es atceros, mēnesi vai pat neilgāk nomācījās, viņš aizgāja uz Gārseni atpakaļ dzīvot, jo nu, baigi bija tur tā brutāli diezgan, tā kā no pusauģa puses, tev ar to un to jākaujās, un ja nekausies, tad uzreiz sāk tur sist un tā. Un tā draka, tad mēs gājām un kāvos, ka visu laiku bija jākaujās. Un es biju tāds psihopāts, tā kā, ka ja kauties, tad es tur ārdījos un situ vienkārši. Ja tevi sakaitina, nu, tad viss. Jā, viss. Kāvos ar visiem, tā teikt, nu, tā kā uzvarēju, varētu teikt, mani tajā kompānijā pieņēma, kur visi bija tādi. Un tādi tādā puišu kompānijā, kur reāli gājām pa pilsētu un kāvāmies citām cilvēkus. Un tas ir šausmīgi, un tas ir to es esmu ļoti nožēlojis. Traki ir atcerēties reāli. Un gājām pa veikaliem Zagām, iegājām tur Maximas veikalos, Betās, un viss kaut kur tā kā, un vienkārši mums pat tur pie Maximas bija, pie mazās Maximas namē tā kā tāda bedre, un tad mēs visu laiku ar vienu puju gājām un tik Zagām, un tik tajā bedrē visu likām, un tā, un pieķēra, un policiju sauca, un veda uz policiju, un visu laiku tā kā bija gan par dzeršanu, gan par zagšanām bija uz policiju jāiet, visu laiku bija tā kā pavēstas, man jau palika vienmēr baildi, Jāni, tev vēstuli no policijas pavēsti, atkal pavēsti. Ko mamma tajā laikā? Mamma raudāja, mamma bēdājās, mamma raudāja ļoti. Kad man palika 18 gadi, man piesprieda bija, man tiesāja par pantu par smagiem dzīvībai, miesas bojājumiem grupveidā, par ko pienākas jā, no 5 gadiem līdz 8 gadiem cietumā. Un tā kā, nu, mums pateica uzreiz advokāti, ka, nu, 5 gadi būs obligāti jāatsēž, bet, nu, centīsimies to tā kā mazāko to, kad varētu dabūt. Un piekāvām cilvēku ar smagiem dzīvībiem, bīstamiem miesas bojājumiem. Tad mani no koledžā mācījos tajā laikā ar rokudzelžiem aizveda no skolas un ielika tajā, tā kā tur pat koledžā pretī pāri ielai pārveda un tur ielika tajā uz, sākam uz tām divām diennaktīm, tā kā. Lai mēs atzīstamies. Es neatzinu, nu tā kā mēs ar tos otrs draugs, viņš teica, neatzīstamies, ka mēs tur neesam bijuši, mēs neko nezinām, ka mēs bijām tikai tajā džokerī un tālāk neko aizgājām pa mājām, neko neatzīstamies. Un es arī meloju pirmo to dienu, kad turēju tajā karcerī, tā kā, un bet nākošajā dienā, otrajā dienā viņi pateica, ka tavs draugs ir atzinies, ka jūs tā kā tur bijāt piekāvāt, un tad es arī atzinos, un tad jā, un tad jau viss, tad jau tālāk bija tiesa jāgāja, un tas bija tas laiks, kad tas bija 18 gadi, mamma jau tā jau raudāja, un kad to notikumu uzzināja, tā kā tētim arī, tad tika paziņots, un visi dusmojās, raudāja, un tad es nolēmu, ka es gribu izdarīt pašnāvību. Biju tā kā viss gatavs lēkt lejā, lai nu tā kā negribēju galīgi, nu tā kā visu tad cietumā iet, jums tā pateica un tā. Tā iekšēji tā kā domāju, kaut kā paldies Dievam, ka bija tāds tā kā, ka nu, ka mammai būs vēl trakāk, tad mamma cietīs vēl vairāk, ka viņai būs žēl, ka tas būs, nu, viņai vēl sāpīgāk, un tad daļ mammas tā kā es to neizdarīju. Tad notika tā visa tiesa, un tiesā pateica, ka mums iedod nosacīto cietumsodu, tā kā, kad advokāti visi, viņi saka, nezinu, brīnums kaut kāds, nu, tāds nav bijis, varbūt tāpēc, ka jūs te jauni džeki, varbūt tāds viss, ka nezinu, ka jums, nu, tā kā, varbūt nākotnē būs laba, nu, tāpēc, nezinu, kāpēc bija tāds lēmums un tā. Bet to otru draugu ielika cietumā pēc pavisam neilga laika, tā kā atkal viņš izdarīja tādu pašu noziegumu, tā kā, pret citu cilvēku, un tad viņam piespieda cietumsodu reālo. Man bija tad tie 5 gadi bija nosacītais, visu laiku bija jāsteigā uz ēkos to probācijas dienas, visu laiku nedrīkstēja pēc 11. ārā atrasties, un jā, atzīmēties visu laiku bija jāiet.
Bet jā, tie bija tie no 18 gadiem, un it kā bija tā policijas uzraudzība un atzīmēšanās probācijā un tā, bet lai cik dīvai neliktos, tajā laikā es paliku atkarīgs no narkotikām. Kādā kompānijā arī uz to saliņu, kas bija tas koncerts, kaut kur bija no Rīgas atvests vai kur bija tas metanfetamīns atvests. Un tad mēs tur vesels bars viņu tā kā iešņaucām visi jaunieši un tajā pašā vakarā man salauza žokli. Mēs bijām to sašņaukušies, tad gājām pa to saliņu un prasījām cigaretes visiem pēc kārtas. Un tad kaut kāds cilvēks nedeva, tur arī sākās atkal kautiņš, tur atceros, ka es skrēju tā kā klāt. Un viens cits cilvēks man ar elkoni, tā no izspēka ar elkoni, tāds būdīgs liels, un es uzreiz tur atslēdzos, un visu man žokļus bija pārlausts trijās vietās šeit, viss te bija vaļā, tā ka pirkstu var ielikt to vidu. Un tā bija pirmā reize, kad es pamēģināju metanfetamīnu iešņaukt. Notika tāds šausmīgs notikums, ka es slimnīcā gulēju, es nevarēju ilgi paēst, visu laiku tikai ar salmiņu un žokli tur, visu sašuva kopā tur no iekšas un visus Rīgas tajā ķirurģijā. Bet es paliku atkarīgs no viņa, ne tik pa daudz tas alkohols, bet vairāk vitamīns. Pēc viņa vispār kaut kā 2-3 dienu lietošanas tikai es galīgi izkāmēju. Man reāli, ja es esmu diezgan tāds kalsas, tad pēc tā vispār bija tā, ka es paskatījos uz pirkstiem, es domāju, kas ar manīm ir? Vēders uz iekšu, viss tā kā vispār tāds kā zombijs. Tevi, ja? Jā, izēdu, un es atceros labi, ka tad es biju Spuņģēnos vienu draugu, un es atceros, es paskatījos spogulī pēc tam 2 vai 3 dienu lietošanas, un es skatos sev acīs spogulī, man likās, tas neesmu, es nepazīstu tevi, tā kā tāds bija tāds svešums un tāds tukšums, un vienkārši es atceros, ka skatījos tajā spoguli un nobijos. Tas nebija tā kā ilgu laiku, jo to es sapratu tajā dienā, kad draugi mašīnā mēs braucām un aizmugurē es sēdēju, viņi sēdēja priekšā un viņi izvilka šļirces tā kā, un teica, iepotēsim plecā, jo tā būs efektīvāk daudz. Un tad es noteikti bija viens no pirmajiem labākajiem lēmumiem manā dzīvē, kad es, tā kā, es pateicu, nē, viss, es kāpju ārā, tā kā es negribu potēt, nē, jo visām tām slimnīcām un visu laiku bija regulē, man nepatika potes un man pilnīgi tā kā bail no tām potēm, un tas tajā gadījumā nāca par plusu. Tā dzīve tika vadīta tā kaut kur skrienot, kaut kur mēģinot kaut ko strādāt, bet visu laiku lietojot, visu laiku pīpējot, protams, cigaretes un alkoholu dzerot, visu laiku piedzeršanās un meitenes attiecības, vienas nakts attiecības un visu kaut kādas klubos, bāros un visu laiku tāda dzīve un ar problēmām, ar strīdiem, tā kā attiecības tuliņās un uzreiz ir kaut kādas tuvās attiecības, reāli pārgulēšana un pēc tam jau it kā kopā. Tad nemaz nebija, no manas puses nebija doma būt kopā, bet meitene jau domā, ka mēs tad esam kopā, un tad ātri šķiršanās atkal, un tās viss bija tik daudz. Un sāpinot, visu laiku sāpinot, gan no manas puses sāpinot otru cilvēku, gan es tieku sāpināts, gan tas otrs cilvēks sāpināts. Tā jau ir, kad ja cilvēks pats ir ievainots, viņš ievaino citus, jā. Noteikti. Es saslimu ar STS, ar seksuālu transmisīvo slimību, kas nebija, tā kā aids un tādas, kas ir, vēl daudz trakāk, bet arī ļoti pretīga, šausmīga slimība. Par pretīgu nosaukumu, es nezinu, es te varu tā saukt vai nesaukt, bet jā, tā ir tāda, tā bija gan gonorēja, gan triperis reāli, tas ir šausmīgi. Un tā, ja kāds lasīs par to, ja kāds ir par to vai piedzīvojis, tad zin, ka tas nāk līdzi ar daudzām smirdīgām sekām un visu kaut ko. Un ja to neārstē ar spēcīgām antibiotikām pie ārsta speciālām potējot un visu, tad tas var ļoti slikti visu ietekmēt. Bet ja to izārstē, tad viss ir arī labi. Bet gribas aizdomāties, ka ja atkārtojas viens un tas pats scenārijs atkal un atkal, tad kaut kas riktīgi ir jāmēģina kaut kas cits. Un pats cilvēks nevar izrauties no tā apļa. Ir vajadzīga Dieva roka, kura palīdzēs cilvēkam iziet un pāriet citā pavisam dimensijā. Pēc kādas dzeršanas mēs sēdējām tev draudzības alejā pagalmā un tad no draudzes, jā, Viktors, kas bija, kas tā kā, kur es galvenais, ka es zināju to vīrieti, jo viņš arī bija no tādas kriminālās pasaules, tas Viktors. Draudzības alejā dzīvoja, un jo mēs jau šajā īsajā laikā nevaru pastāstīt daudz notikumus, jo mēs pat nonācām līdz narkotiku tirgošanai.
ne tikai lietošanai, bet arī tirgošanai, un tad tur tā kā viss kaut kur vēl es tādu pazīšanās un tā. Un tad es arī zināju, ka viņš ir no tādas, tā kā no tās vidas. Viņš baltās drēbēs tāds tā kā piegāja un tā zolīda, un viņš tā mums pasaka, puiši, jums vajadzētu aiziet uz draudzi un nožēlot grēkus. Un tie blakus tā puiši ar tā, nu tā kā pasmīgņāja vai ko, nu ko tu te, bet man uzreiz tā bija tā aizķērās, varbūt tiešām, varbūt tas ir risinājums, varbūt tās man jāaiziet, ir jāpamēģina, tā kā, kāpēc man nu, atteikties. Nu, viņš krieviski, man liekas, to teica, vai ka viņš krievvalodīgais. Viņš arī noteikti krieviski teica, bet to es jau tad, tā kā sapratu. Un tāds, nu, ārpus savas komforta zonas pamatīgi, jo tā bija sestdiena, kad viņš piegāja, un mums bija svētdiena jābrauc. Mēs sarunājām tur pie tā veikals draugs bija, tā kā, un tad mums tur satikties, un tad mums jābrauc ar pilsētas autobusu uz otru klasi, aiz trešās vidusskolas, kur es mācījos agrāk. Tas viss ceļš, tā kā, nu, ar krievvalodīgo, ka es tik brīvi nevaru runāt, varbūt tās un tā, bet, nu, tad es atceros labi, ka tajā zālā iegāju iekšā, un tad mūzika skanēja skaista, tāda, nu, tāda mierīga skaista, jo visu laiku bija tusiņi tikai, visi tusiņu dziesmas, visas 10 minūtes, tā kā, baudīju to dziesmu vai tā stāvēju, un es jūtu tuliņ vemšu, tā kā viss jāskrien ārā un izskrēju ātri izvemties pie tās ēkas un izvēmos, un tad jau tā kā iekšēji bija tā, ka nu iešu projām, ko es tagad, bet bija tāda spēcīga, skaļa tā kā tāda, nu, pilni, nu es viņu nevaru tā kā, nu kā reāla balss, neteica to cilvēks man, bet bija tāds Jānei atpakaļ, Jānei atpakaļ, nu pilnīgi Jānei atpakaļ, tu neteica ne tas vīrietis Viktors neviens, bet tāda, nu tā skanēja, un es iegāju atpakaļ, un tad jau pēc kaut kāda arī diezgan neilga laika, tur stāvējām aizmugurē mācītājs, tad arī tas bija tuvai neteči, noteikti. Vai, iespējams. Nu, ja? Jo tas tā ir tad uzplaiksnījumi mirkļi, es atceros tos momentus, tā kā tas notika. Un tad un atceros labi, ka tad jau zālē man jau asaras tā kā sariesās un bija tāda emocionāla klātbūtne. Tad teica, tā kā, ka kurš vēlas nožēlot savus grēkus un pieņemt Jēzu Kristu kā glābēju, lai nāk priekšā un to dara. Un to es esos, un tā kā neviens neiet, un tā, un es domāju, man jāiet ir, un es aizgāju priekšā, un jā, un kad es notupos uz tiem ceļiem, uzreiz sāku raudāt, un tā, nu, tik emocionāli, dziļi, spēcīgi, nāca uzreiz tā nožēla, grēku nožēla, tā kā interesanti tas, ka man neviens to nebija teicis, man to neviens tā kā nebija nekur mācījis vai kā, bet man nāca tāds, Dievs lūdzu piedot, ka es uz savu tēti kliedzu, ka es uz viņu bļāvu, ka es viņu ienīstu, Dievs lūdzu piedot, ka es ar savu tēti tā runāju, tā izturēju situ viņam. Tas bija tas, kas tevī dzīvoja, tā sāp iekšējā, tu viņu tagad sāk stāstīt Dievam. Jā, es lūdzu Dievam piedošanu, kad es tik, principā, nu, ļauni, naidīgi izturējos pret savu tēti, tā kā, un kad es tā kā, nu tā, ka nebiju iedomājies, ka tāda man iekšā ir tāda, tā kā, ka tāda lieta, ko es pats nepareizi darīju, jo bieži tā, man liekas, ir cilvēki, tā kā, ko viņš man darīja pāri, vai viņš man kaut ko, nu, kāds cits ir darījis. Bet vai tad mēs esam labāki, ja mēs pretī daram to pašu? Bet tas man bija noteikti jānožēlo šis grēks, un, protams, tālāk tās ir bijušas daudz entās reizes, kad es esmu lūdzu Dievam piedošanu par visām tām lietām, par visu sādām, un tā visu laiku Dievs tīrīja, gan par to, par alkoholu, par cigaretēm, par narkotikām, par viegluprātību, par pornogrāfiju, par visu, tas tā kā tas bija tālāk tāls ceļš, bet tas nenotika uzreiz. Tajā brīdī tajā es nožēloju grēkus, pieņēmu Jēzu kā glābējus, tā kā vēl nesapratu gan jau, ka es Jēzu esmu kā pieņēmis kā glābēju, bet nu notika tā grēku nožēla, izraudāšanās, un kad es piecēlos, es domāju, wow, kas tikko notika, tik forši, tik labi, tāda tu sajūti to pilnīgi uz sevis, ja? Ne, nu, nereāli, nu, tā kā, jā, tas pārdabiski, tāda brīvība, tā kā es sajūtu, wow, nu, kā saka, tā kā akmens no sirds novēlās, vai kā, tā kā, nu, tāda pacelātība, tāda brīvības sajūta, tāda, kas tikko notika. Pagāja tā visa nedēļa, tā nedēļa bija tāda ļoti forša, patīkama, mierīga, un tā kā nāca jau tā sestdiena, svētdiena, kad atkal dzeršana noplānojas, atkal būs viss. Un tad es atteicos, tā kā es saku, nē, es nebraukšu uz to, nu, uz to tusiņu un paliku mājās. Un domāju pie sevis, nā, tā forši, un tad, nu, es kaut ko darīju, un tā patīkam, un tad jau pienāca un otrajā nedēļā jau es piekritu, es saku, labi, braukšu uz to tusiņu, bet nedzeršu, tad arī nedzeru tajā tusiņā, un tā, un tad trešajā nedēļā es piekritu aizbraukt uz to tusiņu, un es arī piekritu dzert, un arī dzēru tajā tusiņā, un tad atpakaļ ceļā uz mājām, turpat mums draudzības alejā ir veikals, alkoholens, vai tagad viņš vēl ir, es nezinu, bet bija tāds nakts alkohola veikals. Un tad, jā,
mēs tur ar brāli iegājām iekšā un izcēlās kaut kāds arī kaut kāds tā kā strīds, tracis, jau abi divi iedzēruši diezgan un stasrīdājāmies pamatīgi ar brāli. Un izgājām ārā no tā nakts veikala un sākām pamatīgi ar viņu strīdēties. Un es neceros vēsties vai kaut kā, bet nu, rezultāts bija tāds, ka mēs tā kā jāsakāvāmies un viņš nokrita uz zemes. Un viņš apķērās man ap kāju, un es nevarēju to kāju dabūt ārā, un ar otru kāju viņam iespēru pa muguru, kura viņam ir salausta, viņam dzelži ir iekšā mugurā. Un tajā sekundē viņš iekliedzās nereāli, tik ā, un es uzreiz saprotu, ko es izdarīju, tā kā kāpēc es tā izdarīju. Un tieši tajā brīdī iegriezās taksists, mēs uz ielas vidus, un taksists, ar kuru man bija nepatīkamas attiecības, bija tādi konflikti bijuši. Un tas taksists kāpj ārā no mašīnas, un es pa takša durvīm ar kāju tur psihojiet iesperu. Un pēc tam viņš izkāpa tomēr ārā, un ar to taksistu sākām kauties riktīgi. Izkāvos ar to taksistu, Mārtis uz mājām aizgāja, un es iegāju atpakaļ tajā nakts veikalā, nopirkt vēl kaut ko dzeramu vai ko. Tā kā stāvēju tur un atceros, viņi trietā ieskrēja iekšā tajā nakts veikalā, nometa mani uz zemes aiz kājām, pa tām drepītēm izvilka ārā un sākas pārdīt uz zemes un nospārdīja tā, ka kātros vajadzēja saukt, jo man bija salauztas ribas, tur pirksts salauztas un vēl tur visādas traumas sejai, protams, un tā. Mamma raudāja atkal, un mamma, es nezinu, cik es licis viņai ciest ar visu šito, tas ir, nu, šausmīgi tas ir. Un tad es gulēju tajā slimnīcā un tā kā gaisu drusciņu varēju ievilkt un tā elpoju pie sevis domāju, kas notika atkal. Es taču pirms trīs nedēļām es biju draudzē, es nožēlēju savus grēkus, es sapratu to visu, tā kā man ir jāmaina sava dzīve un jāmainās. Un atkal es esmu tur, atkal vecajās visās, tā kā nu, viss tas pats atkal notiek. Katru svētdienu tad es sāku braukt uz dievkalpojumiem. Arvien tā kā es atkal dzirdēju vārdu, bija slavēšanas dziesmas, bija tā kā viss un tā piepildījos visu laiku. Un palika arvien stiprāks dievās, svarīgi baroties, svarīgi stiprināties. Jā, tas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīgi, vitāli nozīmīgi, ka tas nav tā kā vienreiz es to izdarīju un visu, un es varu dzīvot, kā dzīvoju. Dievs ir ļoti pacietīgs, viņš ļoti... tāds pie, viņam indāli pieeja pie tevis, un viņš tevi nekad nepamet visā šajā procesā. Jā. Ļoti svarīgi būt patiesīgam. Jā. Nemelot, kad jā, piedod Dievs, bet savās domās turi, ka es tomēr tālāk darīšu. Jā. Bet, kad tu var atzīties, ka man patīk, bet es nevaru, nu palīdzi man. Jā. Tur tā lieta. Tad es biju... Ticis ar Dieva palīdzību no daudzām šīm visām atkarībām vaļā, no visām, jā, no alkohola un no cigaretēm arī diezgan tas bija, jā, pat neilgi. Un tad Dievs deva tā kā draudzē sievu, kad saskatīt, ka jā, ka viena no slavētājiem, ka varētu būt sieva. Nav tā, ka mums ir viss vienmēr ideāli, tā kā man arī viens draugs prasīja, jums nekad nav attiecību krīzes, tā kā kaut kādas situācijas, un saku, nu, es saku, nu, mēs tikpat kā nestrīdamies nekad, mēs visu izrunājam uzreiz, un tā kā ir tāds, nu, kad nu, nav ar bļaušanu, ar nekādu tā kā tādu, bet bija tā reize, kad mēs tā kā pastrīdējāmies, sastrīdējāmies, un es iekšēji tik ļoti apvainojos, sadusmojos reāli, kad nu viss, es tagad nerunāšu ar viņu vairāk, un viss, un pilnīgi tas dusmas iekšēji, un tā, un es gāju pat cigareti prasīt, tad es tā kā iekšēji tur cepos vārījos, lai gan es tā kā esmu atbrīvots no tā, bet tu sātans pamat, tagad tu vari tā kā to davai, tagad tu nemeklē atbildi pie Dieva nē, tagad dusmojies, tagad dabūt cigaretes, varbūt vēl kaut ko, nu par alkoholu man pat neienāca prātā doma, ka tur varēja būt, bet un kad es tajā jau izdusmojos, apsēdos tur, es domāju, nē, Jāni, jāatver ir Bībele, nu tā kā nevajag, nu to cigareti tur neiedeva nekas, un nevajag meklēt nekādu cigareti, nevajag meklēt citur nekādu atbildi, vajag Dieva vārdā meklēt atbildi, un bija tāds skaidrs, ka es atvēršu kaut vai aplikāciju Bībeles, tā kā nu telefonā, ka tur man būs atbilde. Un tieši tur bija, tā kā nebija par šīm atmet dusmas, bet tur bija par mīlestību,
citam pret citu mīlestību, un bija tas pants, kas man bija tieši tajā brīdī, man bija vajadzīgs, un lai es saprastu, Jāni, visu tuliņ pat eja atpakaļ pie Elizabetes un atvainojies, un izrunājies, saproti, atzīsti savu vainu. Jo man liekas, visām tām atkarībām arī dusmām apzināties, jā, tā man ir problēma, man ar to jātiek galā, Dievs palīdz man ar to tik galā, es pats netieku. Un tad Dievs nāk palīgā, un viņš palīdz. Tu taisi mājas labs un tāds IT speciālists, pat pilsētā tā zini Jānis Uzols, tas ir viņa tēma. Mājas labs izveidi internetā un vispārējās lietas, toreiz socstrādnieks. Nu jā, sociālās tīklās, jā, patīk. Vēl daudzās lietās. Satura izveida patīk video filmēt un montēt. Tā kā es lietas, meklēju tādas kaut kādas lietas efektīvas, kuras varētu palīdzēt cilvēkiem. Jā, es tā to redzu. Pasaki, tava dzīves jēga, kā tu redzi pēc tā, priekš kam tu dzīvo tagad? Forši un jautājums. Laika piepildījums. Jo es saprotu, ka tev tagad ir laiks dārgs, jo tu agrāk varēji vienkārši sēdēt, tur sapīpējies, jā, un vienkārši. Bet tagad tev laikam tas laiks ir tāds, ka viņš nav jānosit, bet viņš ir jāiegulda. Un tas ir tikai Dievs, kā man šodien ieguldīt to laiku, lai nav pazaudēta diena. Kādas ir tagad tavas vērtības un tava nākotne? Kādu tu viņu redzi? Kā tu gribētu nodzīvot šo dzīvi? Palīdzēt aizvest cilvēku līdz Jēzum, ka viņam sāk veidoties attiecības ar Jēzu, tiešām attiecības. Tad man ir tāds miers uzreiz, jā, slava Dievam, tas ir forši, jo tāpat kā Viktors pie manis piegāja, viņš jau nebija, viņš var pāris reizes ar mani vēl tikās, bet viņš mani aizveda pie Dieva, aizveda pie Jēzus, un es sāku veidot attiecības. Pirmais solis ir grēku nožēla, un kad šī lūkšana bieži man ir bijusi tāda, lūdzu Dievs palīdzi, man palīdzi tikt galā, bet ka jebkurai lūkšanai ir jāiesākas ar grēku nožēlu. Tu faktiski tu vari teikt arī kristiešiem, tā kā tu esi aktīvs arī stīklu tāds arī lietotājs un pats tur publicējies, ka daudziem kristiešiem ir kauns pateikt par Kristu. Noteikti. Viņi var rādīt savas fotogrāfijas, viņi dažādi citas lietas, var jociņas likt iekšā, bet laikam Dievs mums to ir devis, lai mēs arī varētu ar to runāt par Kristu. Protams, es domāju, ka Jēzus viņam arī neatteiktos, ja viņš dzīvo tagad, ja viņš nebūtu tie laiki pirms tik daudziem gadiem, tā kā viņš arī viņam piedāvātu, re, kur mēs varam nofilmēt tevi, viņš tiez vai atteiktos, es tā domāju, tā kā nē, tur es neiešu, tur es atsakos iet, viņš jau, nu, ja viņu Dievs aicinātu, viņš ietu. Kāds ir tās trīs lietas, kuras tevi palīdzējuši, kuras tevi ir izmainījušas un kas varētu arī citiem palīdzēt, ja viņi turēsies pie šīm lietām, ka tu redzi 100% strādā un tas nav tikai tavā variantā, bet ka tas ir jebkuram cilvēkam, jebkurā vecumā un jebkurā sociālā stāvoklī, jo mēs jau tur runā par sociāliem cilvēkiem, tu bieži viņiem palīdz, bet tu arī palīdz bagātiem cilvēkiem. Tev ir tikšanās ar bagātiem, ar augsta ranga, ar var teikt miljonāriem, bet jā, tu taisi viņiem reklāmu. Un tu vari pateikt, ka arī viņiem tas ir vajadzīgs. Tu kaut kur iekšā gribi pateikt, dārgie, jums ir forši tārē, bet tomēr jums ir dvēsele. Un viņa sauc, ka viņa ir briesmās, tāpēc, ka priekšā ir mūžība, un kur tā dvēsele pavadīs mūžību. Un tu zini, ka bez Jēzus tas nenotiks. Pirmais noteikti ir tā atziņa, ko es sapratu, jā, ka tās ir attiecības. Ka tās tā kā man bija skaidrs, ka tās ir attiecības. Tā nav tikai kā saka reliģija, ka tas nav tā kā man ir kaut, ka tas ir kaut kas tāls, ka tas ir kaut kas tā kā varētu cilvēki domāt, bet tas ir reāli. Tas ir lūkšanas, regulāra grēku nožēla. Kas varētu būt otrā? Vēlme, atziņa, vēlme, ka meklēt. Tāpat kā tu man jautāji par tām interneta lietām, es arī esmu ar darbos strādājis dažādus. Es esmu bruģi licis, uz jumtiem strādājis, veikalā strādājis. Nu, ļoti taksists bijis un viss kaut kur Anglijā un Dānijā un visādos tā kā darbos, viss kaut kur. Bet šī tā kā interneta lapu izstrāde, kas jau ir daudz gadus, tā kā man viņa iepatikās un es to daudzus gadus varu darīt. Tas video. Ir tavs, tas jā, ir tavs aicinājums. Jā, tas ir jā. Tā tad atrast savu aicinājumu, tad mēs nerunājam par to, ka tagad vajag pamēģināt okultismu, jā, un tad varbūt atnāk pie Dieva, bet to jau daudz pamēģinājuši. Daudz, ko tu esi izmēģinājis, saprast to, ka
nu, parasti Dievam atstāja pēdējo vietu, bet īstenībā tas ir pirmais, un no tā arī tavu dzīvi izmainīs. Nevajag tā kā pielikt punktu savai dzīvē, bet pamēģini Jēzu. Jā. Atnāc pie Jēzus, ielaid Jēzu, un tu redzēsi, kā viss sakārtosies. Ka tas tiešām nostrādās. Jā. Un tagad trešais. Tās attiecības ar Dievu, viņas iet tālāk arī ar cilvēkiem. Ir šī pazemība, ir šī laipnība, šī mīlestība, ko dod Svētais Gars, ka mēs, kāds man pretī saka, strīdā dusmīgi, es tev liekas purni, sadošu pa purnu riktīgi, un es skatos ņem acīs, Dievs, lai tevi svētī, lai Dievs tevi svētī, kā Denija Džonsona, kur es diezgan daudz arī mācījies, esmu viņa mācījies, viņa rakstīja tajā grāmatā, gara vadīti panākumi, es iemācījos piedot un svētīt tos, kuri mani aizvaino. Ja es teicu, nācīja pie manis, jā, mācīties no manis, jā. Esmu lēnprātīgs no sirds pazemīgs, un tas jā. Jau vairāk ir tiešām attiecībās. Ja tev būtu iespēja vienu lietu lūgt no Dieva, kur viņš 100% piepildīs, kāda būtu tā lieta, ko tu viņam palūgtu, lai viņš to izdara? Vēl attiecības, vēl, kad nu tā kā Svētais Gars, kad runā, kad viņš saka man, Jāni, izdari to. Un Dievs lūdzu dod man paklausību vēl vairāk. Svētais Gars runā, tad darī. Es saprastu, un ka es tiešām es dzirdu, saprastu, ka tas ir Svētais Gars. Ka tas nav mana paša tikai iegribas domas, ka tas pat nav, ka tas vēl ļaunāk, ka tas nav Sātana kaut kāds plāns, kuru man aizvest projām. Bet kad es dzirdu skaidri, nu, vārliecība, jā, tas ir no Svētā Gara. Ko tu tiem cilvēku varētu pateikt, kuri domā darīt šo soli, vai nedarīt, vai iet šo ceļu, vai viņiem palīdzēs, vai viņi varēs, varbūt viņi saka, nē, es laikam nevarēšu, man laikam nesanāks, vai man būs no daudz kā jāatsakās, es nevarēšu atteikties, tāpēc es nevarēšu būt uzticams, es nevarēšu iet tā, kā viņš iet, un noteikti es atkal pakritīšu, un man tā vienmēr ir bijis, kad es iesāku, man viss tā kā ātri vien beidzās. Tas ir arī tev bieži vien, ka kaut kas iesākās un tā kā ātri beidzās, bet ar Jēzu tev kaut kā nebeidzās. Ir tomēr kāds spēks, kas tevi tur, tā mēs arī tā varam teikt no tā visa. Es domāju, ka ir kaut vai jāpamēģina, ka ja kāds saka apkārt, ka nē, vai kāds pat kaut kur bija bijis kādā draudzē, vai kaut kur un bija slikta pieredze, vai ko, tā kā, tad nu, vēl tomēr pamēģināt, tā kā, un iet šo ceļu un iepazīt, tiešām iepazīt Jēzu Kristu. Jo Jēzus Kristus ir, tas ir spēcīgs vārds, kurš daudziem pat nepatīk šis vārds. Man pat sākumā, kur varbūt arī skatās, mani seko it kā Jānis tur normāls, bet tu Bībele un tas Jēzus un tas Dievs, tā kā nu, tur par Dievu. Un tā kā pat es tā darīju, kad citi kaut kur tur par Bībeli un kamēr man bija tāds grēks liels iekšā, viss kaut kās, daudz tie grēki. Un pilnīgi tā kā nepatīk, ai tu beidz, bet tas tikai pierāda to, ka tas ir kaut kas ļoti spēcīgs. Paldies tev, Jāni, ka tu atsaucies šodien uz interviju, un lai Dievs dod, ka tavu sirds vienmēr tā deg par Dievu, un vēl stiprāka deg, un lai visi tavi talanti, kuri ir tevī, lai viņi ir mobilizēti, tā kā gaisa mūs aiz mums ir, jā, viņi tā kā izplūst, bet lai Dievs izdara tā kā lāzeru, ka ļoti tā sašaurina un ļoti tā spēcīgi tieši tanīs punktos, kuros viņš redz, un atnākot debesīs, ka tu nenožēlos, jo tu ieraudzis daudz cilvēks, kur nāks tev pretī un teiks, Jāni, paldies tev, ka to, ko tu darīji, tu virzīji uz to, lai cilvēkiem ne tikai miesiski būtu labi, bet galvenais, lai viņu dvēseles satiktos ar Jēzu un lai Jēzu viņus varētu glābt un tālāk vadīt. Jā. Lai tas nekad nepārstāja būt tevī, tavā sievā, tavos bērnos, es jau uz daudzskaitlī, jā, lai nebeidzās ar... Tu biji uzticams, tagad vienā redzu, kā tu viņu mīli, Dievs saka, nu, ja tu esi uzticams mazumā, es tev došu vairāk tāds likums, ja tāpēc, lai Dievs svētī ar veselību, protams, jūs kā vecāks un ar gudrību. Paldies tev, brāli, patiesi, svētī. Es tiešām kā tēvs, kā brālis, kurš no sirds un pieņem un... Slavu Dievam! Jā.